atgriežoties pie digitāla centra pulciņa. Nu, ir zināms, ka bērni nu, nevienmēr var uzreiz izvēlēties to, ar ko viņi grib nodarboties. Ja? Vai būs tāda iespēja arī mācības gadu vīdi vēl palielināt to skaitu, ja būs vēl bērni, kuri grib ar to nodarboties, vai to atļautā programma, ko viņi plāno? Nu, jāsaka, ka mums budžetā paredzēti 200 tūkstoši šim gadam, kas nosedz šīs te vajadzības. Un pagājuši gadu bija tā, ka pieteicās vairāk nekā mēs bijām plānojuši, mēs palielinājām finansējumu. Komplektācija neparāda, ka tāda vajadzība būs. Bet, ja tāda vajadzība būs, protams, mēs to jautājumu skatīsim, bet ir svarīgi, lai efektīvi tik izmantot tie resursi, ko mēs ieguldam šajā darbā visās vecuma grupās, no pirmskolas vecuma līdz 12. Klasei. Un, nu, tā kā, nu, dzīvosim, redzēsim. Es tagad nevaru atbildēt, jo šobrīd tāda problēma nepastāv.